20 taisa numurs viņam šī ir jau trešā spēle, lai gan, nu, uzspēlējis pret Liepāju viņš ar Želisko. Izskatās, ka viņš būs nedaudz augstāk nekā ierasts tātā. Komandas kapteins, un viņam blakus atkal Kristaps Keršs ar 4. Numuru. Balstā Usmans skatīja un redzēja Latvijas izlases sastāvā iepriekš arī Daņus Kazakevičs. Žurnālisti pārstāvju balsojumā nu, nebijām sarunājuši, bet nu, visi kā viens uzlikām uz Oskaru vienties. Tā kā tas ir spēlētājs, kurš noteikti mums Želisko piespēlē tos priekš, ka ar mani ieraudzīs Jaunzemi ieraugu, un Jaunzemis tagad var nonācis vairāk pretinieku ielankumā, bet bumbu saglabā un Valmierieši. Konkrēti tas bija spēlē pret Supernova. Valmierieši tobrīd Liga FC, un šogad viņš noteikti vērtīgs pastiprinājums, ko mēs jau daudz. Sekundi. Ui, kas tad tas tāds tagad bija? Nu kāja laikam vēl sāpēja, un kas tad te? Mēģina izmantot tādu veju, plus viņa jāsaka, tas vējš mainīgs, tad staigā nav konstanti visu laiku vienā. Es pateicu, bumbu lidoja garām vārtiem, sitiens garām. Vēro atpakaļ Jaunzemam, Jaunzemis grib šādu te smuki ar papēdīt izdarīt piespēli, bet tā nav preci. Ildas Vidgari tikai arī jāatzīmē, ka diezgan jauns ir šis spēlētājs. Sēdzlis Ežilisko nav pamats, ir kāds 16. Spēlētājs. Aptuveni visums kvalifikācijā tā ir bilūks, tiec no distances, bet pagalām neprecīs. Un stāsts par to, ka jāpēc Eiropas čempionāta fināla turnīra Ežilisko, kā zina, kur viņš turpinās savu karjeru. Uzsumēs skaidrs. Šodien ir ieņēmis šo te balstu pusarku pozīciju kādu dēļ. Kā treneris Jurģis sauc Vaņa ir nonācis augstāk, bet tagad var mēģināt soda laukumā bumbu virzīt. Bloķēt šī piespēle, teiksim tā. Rovans piebramzē šo uzbrukumu, bet kreisajā malā fāls beidz. Vēl kāds dzimšanas dienas fakts ar kādī? Jā, pagājuši gadu sezonā jābilst, ka Valmierā jau šodien nav pieteikumā Ingars Pūls. Neviens savaidinājums viņam, kā ziņo Valmierai, spēlēt pie visām traumām, kuras ar Valmiera uzbrukuma līnijas kā uz neilgu brīdi. Par Pūlu jāpiemina, ka viņš pagājušajā sezonā piedalījās visās virsmās. Šoreiz gan tur bija aizskrējis Niks Dusalījus, bet atpakaļ aizsardzībā bija. Jauniem spēlētājiem, arī Valmieriešiem, tomēr nu, šie te pieredzes bagātie spēlētāji. Nogādāt bumbu savam kolēģim, bet Diops jau bija aizblandījies pa priekšu gaidu. Kā pirms spēles pajokoja Valmieras preizes dienests, Jurts jau trenējoties. Esat gatavs doties uzmanības. Kur ir visi partneri, kurš nāks spēlēt aizsardzībā? Un rezultātā sītiens no distances, nu šoreiz Valmierai veiksmīgā kārtā, tas lido pāri vārtiem, bet tagad jau fals jābūt Valmieras rindās veipam un Kirtilam attiecīgi metas sastāvā. No plāksteri, tā kā uzmanīgam. Tums Keršis. Savukārt balstā Usmans Sous kopā ar Danielu Čiņājevu. Uzbrukošais pusars Vapne, bet te Valmierešiem pirmā iespēja Kermānī. Tad centās sāsināt puslaika sākumā nesekmīgi. Lukas Vapne, kā jau teica, uzbrukošā pussarga pozīcijā, netika pakaļ savā Sansensam Rukadze, bet Kermārī, nu, kas itiens tas droši neizdevās arī šim tunisietim. Un priekšā metas komandai pa Fresh Kermārī. Un attiecīgi uzbrukumā. Jurnis Kalns, ka tiem futbolistiem, kuri nāca uz maņu, gūs savus pirmos vārdus, tas bija ļoti svarīgi, ārkārtīgi svarīgi. Un ir jāmāk priecāties par gūtiem, priecāties par uzvarām. Ir līdzīgi kā pirmajā puslaikā turpina tik atrast, un ļoti žēl, ka jau projektējot šo te stadionu netika. Man ir arī sajūta, ka Čakšu varētu būt pirmo reizi uz futbolu. Arī uzbrukums tagad atkal labā malā aktivizējas Valmierai. Trīs mani līdz bumbai netiek. Kermānī turpinājām. Meta bija sagurusi to vairāk kā pēc spēles atzina. Andris Rīvā puslaika audē bija vairāk nekā 10 sitieni, arī no diezgan labām pozīcijām šim Brazīlietam. Bet nu uz dublieriem viņš nedevās. Paroknājis Valmieru pagājušu sezonu Valmieras Olimpiskā. Vēl aizvien Valmieriešiem problēmas ar vārtu. Matrevits, kur tu esi? Kāpēc tu neesi ar mums? Nu, šobrīd viņš dziedē savainojums. Katrā gadījumā, kas zina, būtu palicis Valmierā. Ui, tagad gan ir vārti! Beidzot, tiek realizēts moments! Un Jurta Kalna Džokers! Gustavu Silva, kurš arī iepriekšējā spēlē pret Liepāju, kad Valmiera atradās iedzinējos, bija tas futbolists, kurš panāca. Piespēlē atstās meta, Kermani no distances, grib viņš sist. Kermani tomēr atrod piespēli, fāls. Vapnis dramatiskais stāsts, iespējams arī te ir papildus motivācija. Man pat liekas, ka tiešām ir. Fāls nāk palīgā, fāls atspēlē Kermani. Šīs spēles rezultīvās piespēles autoram Valmieriešu. Un ap šo sezonas brīdi maija beigās, kamēr Valmieriešu pēc, ka bija krietni vairāk nekā ir šobrīd. Tiem ar tiem futbolistiem, kur iesaldās, doju tur nemanu šobrīd. Visters Čudars ir nācis uzbrukumā. Jā, bet Čudars šodien mēģinās klasiskākā veidā Valmieriešu tomēr atslēgt otro, tā saucamajā stūgļa pozīcijā. Jā, bet līdz tam vēl kāds
Bet nu, šobrīd šķiet, ka Valmiera tomēr tāda nedaudz iniciatīva ir pārņēmusi vairāk ar bumbu. Tad man nav pieskaitītos punktiņi pie šāda gala iznākuma. Rezultāts par Latvijas šodien dodas pēc uzvaras. Bet arī metā ir savi varianti, ir savi risinājumi, ir arī savas atbildes. Teorētiski arī var uzmaiņu nākt. Kristofers Rēķis ir rezervē. Kārlis Vilnis Jaunkus karjerā pat biežāk ir spēlējis kā centra pusargs, nevis kā centra A. Viņa skatās, ka nobuties, bet atgriež bumba pie Tunisiešā. Kermanī spēlē pakar reizi, kā piedalās Puzarievskis un Lapni, bet tas arī ir savā laukuma pusē. Un Valmiera iet pēc uzvaras. Tas, kurš līdz bumbai pirmais tiek, un tagad jau Kermanī. Piespēle tālā, nu, līdz tā ir Peņasola tiek, un priekštur ar dūrēm par Fionos nospēlē. Tagad apsteidz Germāni Čiņājevu. Kāds tomēr aptur, lai gan skatījās pretējā virzienā, diezgan ir pieņēmuši šo pozīciju, ka meķi šobrīd spēlē no aizsardzības ar cerību pārtvert bumbu. Rezultāti 0-1 ir tas, uz ko Valmiera var cerēt priekš uzvaru gūšanas, bet tur savu vārtu neieņemt, un šodien tas nav izdevies. Tā vieni vārti ir iesisti, ļoti bieži izdosies otro spēli, pēc kārtas izrauta 2-1, tad nu pagaidām grūti. Tiešos ir... Kas sanāk, ka paņem ieskajienu jaudzams, un cits Kermanī rikošies no mūra. Bija, varbūt tomēr arī no spēles sitiens, bet...